par 10% apmēram dolārs pret eiro ir nokrities pēdējo dažu mēnešu laikā. Tādas svārstības bieži nevar redzēt. Un kas interesanti šajā reizē ir tas, ka vienlaicīgi sakrīt ar to, ka ASV lielie indeksi ir nokritušies, dolārs ir nokrities, un attiecīgi Eiropas investoram S&P 500, eiro izteiksmē ir tās normālos mīnusos. Un kas vēl interesanti, šķiet, ka vajadzētu būt tā, ka ar augstāku inflāciju, kas potenciāli varētu būt ASV, attiecīgi arī likmēm vajadzētu būt augstām, un attiecīgi pārējā pasaulē visu tarifu dēļ vajadzētu būt, vai tur Eiropā zemākā inflācija, zemākām likmēm, un tur varētu būt kaut kāda tendence virzīties uz ASV dolāru, bet šķiet, ka notiekās citādāki procesi. Šķiet, ka faktiski mēs redzam pēc eiro dolāra valūtas kursa, redzam, ka notiekās citādāki procesi, un dolārs ir krities. Ja tās likuma atšķirības būs īpaši lielas, es domāju, kādā brīdī tas atkal mainīsies uz otru pusi. Ja tur, nezinu, ASV būs 4%, Eiropā 2% vai pat vēl mazāk, tad tas atkal mainīsies, bet pagaidām šis tāds pamatīgs sitiens investoriem, kuri iegulda no šejienes un pretī iegūst aktīvus dolāros.